Diva Pavanda Loksato Gravorda. Meu secunda Jesus Christus Gire Steva, Diva Mile Steva, un svato graplod vil neva ira ius visi. Vimar pricojtis, kunga, vēlreiz saku pricojtis, jo kungs ir tevo. Ar jebrūļiem mūsas Kristu esam sagaidrējuši adventa trešo svātiņu, adventa vainagā, teikt trešo svece, un šis adventa vainags šodien īpaši simbolizēja gaismas uzvaru par tumsu, jo vainagā tak vairok sveču nākai tos, kas nādāk. Un tāpēc arī par to ir jopriecojies, ka gaisma uzvar tumsu. Dievs ir uzvarējis katru ļaunumu. Un arī prieks arī par to šimā svādiņā, kad tuvojas Kristus dzimšanas svātki. Šo svādiņu sauc arī par rozā svādiņu, prīcēgu svādiņu, jo īvat vordi, antifonas vordi, šai misei ir prīcētīs kungā. Arī šodien Dīva vordu dzirdēsim, vairāk vordu Dīva vords būs aicinos, lai mēs prīcojamies. Tādā noskatām sūkstam šo svāto misi, vai misi supuri vērta nodomā par jūsu, par mūsu draudzi, par draudzēm, kur mēs prīstari daumā to kalpojam. Un kā īrasas visas sūkumā, svādiņas galvenajā svātajā misē, lūgsim kungu Dīvu, lai es svietēju šo ildiņu, ko mēs lītējam mūsu garīgajām stiprinojumam, ko mēs lītam arī mūsu kristēbas bīmiņai, lai Dīvs mūsu garīgi atjaunoja, ka mēs paliktu uzticēgi svātajiem goram, ko esam sajāvuši kristēbā. Kungs visuvarīgais Dīvs, Tu esi ikvīnas dzēdēbas sūkums un olūts, svietēji lūdzam šo ildiņu, ko mēs lītojam lūdzot un Tevis mūsu grāku pīdūšanu, un Tava žielestēbas atbalstu visos slimējumos un vojuma brēžos, un ļauj nogora koordinojumus. Dori, kungs, lai Tavu žielestēbums vienmēr būtu atvārti Tavas pestēšanas olūti, ka mēs tērom sirdim varētu Tev tivoties un izbiegt no visam mūsu mīsai un dvieselē draudušajam brīsmai, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Svarīgais Dīvs, lai škeistē mūsu grāki, un ar šo eukaristisku upuri, lai dora mūsu sīniegus, kļūt par dalībīkim dabas un valstēmas no Dēvā. Lūksimēs! Dīvs, tu redzi savu tautu, uzticēgi gotam, gaidam pestētoja atmokšanu. Ļauj mums šo svātku sagaidēt Tavā žienestēbā un prīcēgi Tu svinēt Tavā būdā.
Mēs tevi lūdzam, mūsu Kunga, Jēzus Kristus, tava dēla vārdā, kas ar tevi svāto gara vienībā, dzīvo un valda Dievs visos mūžos. Lasījums no pravīša Isaija grāmatas. Kunga gors ir pār mani, jo Kungs ir mani svaidījis. Es mani siltēja, sludinot prīces viesti lāprotēgajiem, dzīdinot satrīktos sirdis, sludinot atlaišanu gīvstekņiem un brēvējumu cītumnīkiem, pasludinot Kunga žielestēbas godu. Es priecošos Kungā, un mana dvīsele gabilēs unā dīvā, jo es man ir ītirps apestēšanas drībēs, ar taisnības svārkim man ir apsidzis, kai leiga vainikam uzlikts vainaks, kai leigavu, kas greznot ar savam rūtom. Jo kai zemē dūt savus augļus, un kai dors uzdīdzēja savu sāklu, tai Kungs Dīvs liks uzplaukt taisnībai un slavai visu tautu priekšā. Tie ir svāto rakstu vārdi. Tis, kas jūsus aicina ir uzticēks, un to jūs izdarēs. Tie ir svāto rakstu vārdi. Dievs, Kungs, lai ir ar jums.
Lasējums no Jēzus Kristus evaņģēlija, kur uzrakstīja svātais Joels. Bija Dīva siltais cilvēks, jo vārds bija Joels. Jis nosa līdzēvas Dievu, lai dūtu līdzēvu par gaismu, un lai caur jūku visi ieticātu. Jis nebija gaisma, bet goja, lai līdzinotu par gaismu. Šeit ir Joņa līdzēva, kod jūdinu Jeruzalemes siltēja pie jo prīsterus un levitus, lai jau jautotu, kas tu esi, jis atsazina, nasa līdze un aplīcinoja, es nāsu Mesija. Tie jau jautoja, kas tot, vai tu esi Elijs, jis sacīja nāsu, vai tu esi pravīts, jis atbildēja nā. Tot tie jau sacīja, kas tu esi. Mums taču jodot atbildi tiem, kas mūsus ir siltējuši, ko tu pats soki par sevi. Jis sacēja, es esmu saucēja valsts tūkstnesī, dori taisnu kunga ceļu, kai pravīts Isaijs ir sacējis. Bet atsiltētī bija no farizēju vidā, un tie jau vaicoja sacējda, kopēc tad tu kristēji, ja nāsi ni Mesija, ni Elijs, ni pravīts. Joņas jau atbildīja, es kristēju ar īvdiņi, bet jūsu vidā ir tis, kuru jūs nepazēstat un kurš nok piec manis. Ja mēs nāsu cīnieks atraisēt sandaļu siksneņas. Tis notika Betanijā, ūtupus Jordanas, kur Joņas kristē. Tīrs vātu rokstu vordī. Dargi broļi, mūsas Kristu, adventa laiks, kurā mēs šobrīd atcerunam, vēl turpinos un cilvēki turpina gatavoties Kristus dzimšanas svātkiem. Un ikdienā varam novērot, ka arī laicīgo pasauli īpaši gatavoja šiem svātkiem, ka veikali ir pilni ar dovanām, ar rūtojumiem, kā pīdovai mūsdīna pasaulē rūtot gan moju, gan mašanas, gan visu, ko tik var īsidomātīs. Bet baznīca, Dīvs caur baznīcu, caur baznīcas sludinošanu, aicināja cilvēkus gatavot savu sirdi, rūtot savu sirdi, savu dvieseli, un gatavojoties šiem svātkiem. Un šodien mēs dzirdējam šajā sakarā evaņģelijā, par Joņu kristētoju, par Joņu, kurš atnoca sludinot tautai, ka Jēzus noks cilvēku vidū, ka pestētos ir divu, gatavojoties. Līdzīgi, kā mēs tagad gatavojamies Jēzus dzimšanai. Un, kā mēs dzirdējam evaņģelijā, daudz cilvēki uzskatīja, ka pats Joņs jau ir pestētojis, ka jis ir tas apsolētais Mesija. Kristus. Bet es pilnas pazemības atzina, ka es tas nāsu, es esmu tikai saucēja valsts tūkstnesī, kurš aicinot cilvēkus nožālot grākus un atsegrīst. Un es pat saku tādus vārdus, ka es nāsu cīnieks, Jēzum būs līdzīs kurpes atraisīt. Mūsdienos šajā pasaulī, šajā adventa laikā arī īpaši var redzot, ka cilvēki laicēgo pasaulē iedzenas tieši pēc materiālām lītām, dzenas pēc iespējas vairoka nopirka dovanas saviem tuvinīkiem, draugiem, paziņiem, kolēģiem, pēc iespējas vairāk apdovinot materiāli. Un tādā veidā arī ticoties sevi parodē no labākos puses, kas nāsu palicis pagodā. Kas esmu tikpat bogots, kā ir tas ūtrs, kurš mani apdovināja, kas var labokas dovanas nopietni, kā ir tas ūtrs. Visādi citādākas lietas var cilvēku pamudināt tos dovanas pirkt pēc savu gola. Un arī tikai adventa laikā var redzēt to, ka cilvēki savā starpā sacicenčas, kurš ir leloks, kuram labāks mobilais telefons, kuram labāks pulksteņis,
kuram labāka mašīna. Un tad es domāju, kas leloks par otru, ka jau ir labāka monta. Bet tas nepadara cilvēku leloku. Jēzus šodien, runājot par šo Joņa kristētoju, es saku, ka šis Joņas kristētojs, es ir lelokais starp visiem cilvēkiem, kas ir dzimuši no sīvītis. Un tas lelums, kas Joņam pīmēt tieši timā, ka jis sevi atzēst par nīcēgu, bet paaugstinoja Dīvu, ka Joņa acīs tikai Dīvs ir lels, ja jis pats tikai cits cilvēks. Arī mēs, kā kristīši, ticēgi esam aicinoti napaaugstinot sevi vai kādu citu cilvēku, nataisiet par alku, elku, bet Dīvu paaugstinot, jau atdot viņu visu lūdu. Bet sevi mums redzēt patīsēvas, ar patīsēvas acīm skatīties uz sevi, apzinoties, ka mēs esam Dīva radēba, bet radēba, kas ir grākojusi, bijuši nepaklausīga, esam atsatolinājušies no Dīva, bet Dievs savā mīlestībā nav mūsu pamets, kas nopimusi, dovē mums iespēju loboties, atsatērēties no grākiem grāku porodi, sokt jaunu dzēju un gotovoties mūžēbai, mūžēgai valstībai, valstībai, kas nav salīdzināma šo pasauli. Cilvēki, kas dzīvo šajā pasaulē un domā tikai par laicīgu rītam, ir krosē montas, grib būt leli. Bet, kad jī nomierst, ir Dīva priekšā, kas tovas kā ir nabogi, ja jī nerūpējas par attīcējumam ar Dīvu, par savas dvieseles skaistumu. Lūk, un šos rītas jūs droši vien arī nodurbina arī mūsu ticējumos sirdis, redzot, kā ir mūsu šajā laicīgo pasaulē dzīvoja, uz ko aicināja reklamas, visādas sludinojuma afišas, īpaši šajā laikā. Šajā laikā tad baznīca aicināja caur Dīva vārdu, to, lai mēs gatavojam savu sirdi, lai puškajam šiem svētkiem. Un šos svētkus prīcēgi sagaidam. Un vislielāko prīku sagodai, nevis tas, ka mēs saimam simtību dovanu. Jo, ja cilvēks ilgojas pēc montas, pēc dovana, pēc bogotības, jis ikot nebūs laimīgs, prīcējs, jo jam vienmēr būs par mums. Bet lielais prieks, ko mēs Ziemassvētkos varam gūt, tas ir tieši no to, ka mēs satīkam mēlu cilvēku, ir iespēja būt kopā, dalēties prīkos, pabūt kopā, arī labdarībā, iesaistīties labdarības akcijos, apmeklēt vecu ļaužu moju, bērnu patversmi un citas veida labdarības. Tas dot vislielāko prieku šajā pasaulē, darot labu, negaidot atmaksu. Šis adventa laiks, kas vēl palicis līdz Ziemassvētkiem, ir laiks, lai mēs to vairāk apsadomotu un tieši savu sirdi uz to noskaņotu. Patīsam vietējumu, vietējumam, kas paliek mūžīgi. Ar to lieksim šodien šajā svētajā misē, lai Dievs sorgoja mūsu sirdi, lai tie napīki ir spūrokšai pasaulē, bet vienmēr paturprotā mūžēgos vietējus, kas ir mīlestība, draudzība ar Dīvu un līdz cilvēkiem, tikumi morāliskos vietējus. Ja Dievs mums palīdz. Amen. Ko jūs stāvādami apliecināsim mūsu svāto ticējumu? Es ticu uz vienu Dīvu, visu varējumu tādu, dabas un zemes, visu redzamu un neredzamu lietu radētoju. Es ticu uz vienu Kungu Jēzu Kristu, vienu piedzimušu Dīva tādu, pirms visi mūžiem no tādu dzimdinotu, Dīvu no Dīva, gaisa no gaisas, patīšu Dīvu no patīsta Dīva, dzimdinotu un radētu. Būtībā leidzēju tāvā, un savu kuru viss ir atēts, un kurš mūsu vienu un mūsu pēstiešanu slobā ir nocis no dabasī. Īmīsojies caur svātu goru no jaunās Marijas un Kristus cilvēks. Kristā pīkols par mums Poncija Pilata laikā, cīnis un apglabots. Trešajā rītā augšām cīnīs, kā ir pravietos rokstos, uzkopis debesīs,
Sietvītāva labos rūgas, un atkal gūdējumā atmūgs izsodzējumus un mirušus, un jo valdīšanai nākos kolā. Es ticu uz svātu goru, kungu un atsēdinotoju, kas no tāva un dāla dizīja, kas ar tāvu un dāla neklēdzēja pīlūks un slavēts, kas ir rumojis tāvu pranīšiem. Es ticu uz dīvu, svātu, katolisku un apostolisku baznīcu. Es atzīstu vīnu Kristēju grāmu mīlūšanai, kaimu mirušos augšom celšos un zēļu nokamajā mūžējumā. Āmen. Adventa trešajā svātiņā vinosimies kopīgā lūkšanā. Lūksim par svāto baznīcu, lai tei varētu visur sludinot prīka viesti par pasaules pestētoju. Visiem tiem, kuri vēl nepazēst Kristu, lai arī jīreiz atrūk ticēju un Dīva žīvestēju. Lūksim, lai adventā ik viens mūsu ticēgais ar grāks jūdzi sagatavojas kunga atmokšanai un sīnīgi jū pieejam svātajā komunijā. Vecoki un vecvecoki jau laikus saviem vārdiem paroda ceļu pie Kristus. Lūksim, lai starp ticis cilvēkiem lauks tuvok mīlestība, kai viens no galvenajiem kristīgajiem tikumiem. Lūksimies par mīru pasaulē, lai Dievs sorgoja mūsu pasauli un īpaši arī mūsu valsti Latviju kara draudi. Lūksim šos svātos misis nodomā par Agliunu, Agliunas draudzi, draudzēm, kas ir Agliunas tūmā, lai Dievs svētī cilvēku, kas šeit dzēvoja, varētu savstarpēji dzēvot saskaņā, mīlestībā, viens otram palīdzētu. Kungs, Dievs, tevi lūdzam, dovoj savas pestīšanas žēlestību visiem, kas tevi meklē, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu.
Tas ir patiesis vārds, tev visno, kas gūts nekdīnas radējums, jūs ar tavu dālu mūsu kumpu Jēzu Kristu un svātu govu, tu visu dzēvi un varu svātu, un namitēti pulsinies tev tautu, lai nu stāvē slāpta līdz pa rītām, tiktu parāds tavam vordam par būdu tevi supursu. Ciļā pasakļībā mēs tevi lūdzam kumpus, svietiešos mūsu supur dovanas, topušu svātu varu spārkā, lai tos mūs lūk par tava dālu, mūsu kumpa Jēzus Kristus, mīs un asti, jo pēc jau paveles mēs svinām šūdu uz lākumu. Tīmā vakarā, kad jau lūk tevi visiena maize, tev pasateikams svietēja lauze un deva savi mocekļiem sacējams. Ņemit un iedit no tos visi, jo te ir mūna mīsa, kas par jums tiks atdūt. Dzerīt no to visi, jo tis ir mūna jaunos un mūžēgos darēbas ašana bikers, kas par jums un par daudziem tiks izlīdz grābu bīdūšana. Dorīt to mūnai pīmiņai. Thank you.
pēc brīvnādama kungs to dāma cīšanas, kas nese mums pestēšanu. Atrodies jau brīnišķīgu augšanu, celšanos no skopšanu debesīs, arī gaidot jau otrreizēju atmokšanu. Mēs ar pateicību Tev upurējam šo dzīvu un svāto upuri. Draugi, izlūdzu uz savas baznīcas upuru dobu, uz upuri, kas mūs samīrinoja ar Tevi, lai mēs pieņemami Tava dāma mīsu un asti, saimīro svāto koru, piltu vīna mīsu un Dievs gars ar Kristu. Izlēm mūs padara par mūžēju dobu Tev, ļaujot mums saimt mantojumu kopā ar Tojiem izredzātajiem. Ar svāto ko jaunu dīma moti Mariju, ar svāto Jēzumu jūs veida laimu, ar Tiem svātiem apustuļiem būtbūt ir mūzikri, un visiem svātiem, kas mums palēdz pastāvīgi aizbildot ticības. Mēs Tevi lūdzam, kungs, vai šis mums izlaiku upurs, nās visai pasaulē mīru un pestīšu. Stiprinot ticībā un mīlestībā visu savu baznīcu šo zemes gaitos, savu kolpu mūsu pavstu Francisku un mūsu veiskupu Joņu, visus veiskupus un garīdzniekus, arī savu tautu, ko esi atmiercis. Esi labi ieliek savai saimē, kas roks ir Tevis ar lūšanu. Bet pie sevis labais stāvs arī būs savus bārus, kas ir kori no Tevis. Bet mūsu numura šos broļus un nosas, un visas, kas Tavā žēlistībā aizgojuši no šos pasaules. Uzjem savā valstībā, kur arī mēs saram nopļūt, lai vienmēr skatītu to būdēju, savu Jēzu Kristu mūsu kungu, sākotu pasaulē dot visu labumu. Sauni Jēzu Kristu ar jūrņīgā, Tev dīvam visu varīgai un tāvu, svāto gora vīnējā, ir visgūs un slāvē, visos mēžu mēžu. Āmen. Paklausot pestētoja vārdīm un viņā divi šo likumu pildu, mēs ar kājo vējumu sāku.
Sokit mazdūšai grīm, esi drūši un nasabeisti, vilk mūsu dīvs nogs pats un mūs atpestēsi. Mēs piesaucam Tevi, Kungs, lai šītos dīvišķo žieves Tevu solūti numazgoja mums vainas, un mūsu dvēseles sagatavoja gaidamajiem svātkiem caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Pors paziņojumu uz priedi var apsasiestīs. Nokuša svādiņa ir pēdējā adventa svādiņa, 4. Un reditai godos, ka pirmā pušā dienā, vokurā, sokas arī Kristus dzimšanas svātki, svātku vigiļējumu. Tad dubulti svātki ir izpēja ar divreiz baznīca nokt pirmā dienā, arī nokumā dienā. Tad vēl vienas svātki mūs jau tuvojās 30. Decembrī, uz kur aicinoti visi ir ielūgti. 30. Decembrī 12. Ar svāto misi mēs svinēsim un pasateiksim Dīvam par klūstra mūsam, par tom, kuras kolpoja atļaunā mūsu vidā. Varbūt nav visi esat pamanējuši, ka mūsu vidā dzīvoja divas klūstra mūsas, kuras kolpoja baznīcai, kūra školai un citur paneica. Un jūs klūstarim būs 25 gadu jubilēja, kā jūs ir Latvijā. Bet visai šai klūstura kongregācijai pasaulē arī ir 70 gadu jubilēja, dubulta jubilēja. Un uz šiem svinējumam šos mūsas aicinot arī jūsus, šimā svātku misē piesadalēties 30. Decembrī, pulksteni 12. Aglionus bazilikā. Izrasīs arī veiskups, varbūt divi veiskupi pat būšot izpējums. Un arī jūs visi mēļi gaidēt. Nu vēlēju visi. Jūsim visiem jauku adventa 3. Svādiņu, jauku nedēļu, lai Dievs paliec svietē un sagatavoties arī paliec šiem svātiem. Lūgsim Dievam svietē, iesecāsim kojos. Dīvs kungs, lai ir ar jums. Lai svietē jūs uz visu varīgais Dīvs. Tāvs un dāls un svāt.